respektīvi es aicinātu nu, vismaz trīs reizes padomāt, vai vispār mums jāapdzen. Un ja jāapdzen, tad tomēr izvēlēties normālu vietu to darīt, nevis kaut kādos nepārredzamos līkumos, lietus laikā aiz smagās automašīnas, kad tas ūdens mutuls, kas ir aizmugurī, kas ir pacēlējis, tur tiešām neko redzēt nevar. Ja? Tad uz labu laimi braukt pretējā joslā, ja tie 90 km/h, nu frontālā sadursme, tur būs ārkārtīgi smagas sekas. Ja? Pie apdzīšanas ir jāstāsts ne tikai uz priekšu, jāstāsts arī tomēr atpakaļ skatas spoguļos. Vai nav tā, ka vēl viens jau mēs mums mēģina apdzīt. Ja? Tātad ir jākontrolē pilnīgi visa situācija apkārt 360 grādos apkārt automašīnai. Tad, protams, ir jāiet tur normāla distance, lai mēs varam ieskrieties, pātrinoties un apdzīt un normāli pabeigt šo te manevru. Ir jāparāda virziena rādītāji, lai pārējie saprot, kas notiek. Ir jāpārliecinās, ka pretī braucošā automašīna ir pietiekami tālu vai viņu nav vispār. Ir jāpārliecinās par to, ka šis te ceļa posms ir pietiekami drošs un tālu pārredzams, lai mēs tiešām varētu pabeigt šo te manevru veiksmīgi. Ja? Un, protams, arī atgriežoties savā joslā, mums tomēr ir ar distanci apdzenamais jāaizbrauc tālāk un jāatgriežas savā joslā, lai nav tā, ka mēs nogriežam ceļu un tad tas apdzenamais viņš jau tā, piemēram, nezinu, ja viņš brauc lēnāk vai kā, un viņš jau tā nejūtās droši un ja tā mašīna pārāk tuvu, tad viņš sāk pēkšņi stūrēt pa labu un iebrauc grāvī. Ja? Tā kā visas šīs te lietas ir jāņem vērā, lai veiktu drošu apdzīšanas manevru.